First few weeks were definitely more. Pirmajās dažās nedēļās vairāk jūta, ka ir bijusi trauma, bija intensīvas emocijas, un tagad atgriežas parastā dzīve. Gandrīz liekas, ka viss ir normāli, bet visjocīgākais, ka nav normāli. Ir tāda emocionālajā amerikāņu kalniņa. Daudzviet Jeruzalemē redzami plakāti ar Hamas nolaupītajiem ķīlniekiem. Te gan arī katram ir pazīstams kāds, kas dzīvo rajonā, kam uzbruka teroristi. Man daudzi draugi gāja bojā dienvidos un es daudz raudāju, bet saprotu, ka tā ir dzīve un ka man ir jādzīvo tālāk. Ir jāsmaida. Tie arābi manu smaidu neiznīcinās, un manam draugam šodien ir kāzas. Pēc 7. oktobra es braucu uz Ašdodu, lai palīdzētu bērniem, lai viņi justos labāk, jo viņi bija ļoti nobijušies. Mēs cenšamies palīdzēt un dzīvot kopā. Kara sekas īpaši jūtamas Jeruzalemes vecpilsētā, kur līdzās sadzīvo kristiešu, arābu, ebreju un armēņu kvartāli. Es tieši pa šīm pašām ielām staigāju pirms 10 gadiem, un tad bija cilvēku pūļi, visi veikaliņi atvērti. Bet tagad Jeruzalemes vecpilsēta ir teju spoku pilsēta. Viss ir citādāk pēc 7. oktobra. Pat Jēzus svētā kapa baznīcā, kur parasti bija jāstāv rindā, lai pieskartos kapam, cilvēku tagad tikpat kā nav. Ja agrāk katru dienu Izraēlā ieradās ap 15 000 turistu, tad tagad tikai daži desmiti dienā. Uz Izraēlu lido vairs tikai dažas aviokompānijas, un braucēju vidū ir pārsvarā vietējie. Biznesa nav, tā teica kafēnītes īpašnieks, jo arī vietējie tagad nākot mazāk. 40 dienas mēs esam slēgti, pat elektrību neesam ieslēguši veikalā. Mēs te nākam tikai nosist laiku. 7. oktobra notikumu un Hamas vērtējums te, protams, atšķirs no tā, kam jautājums tiek uzdots. Šabans, veikala īpašnieks, kas pats divas reizes pabijis Izraēlas cietumā, saka, ka ilgstošs miers pēc Gazas bombardēšanas nevar būt. But after 10 years, more worse, because the people... Pēc 10 gadiem būs atkal karš. Cilvēki, kas tagad Gazā ir bērni, kur notiek slaktiņš, kur bombardē mājas, kurās ir cilvēki, viņi izaugs un prasīs, kur ir mana mamma, kur ir mans tētis, kur ir mani brāļi. Bet es ceru, ka būs klusāks periods. Nezinu, uz cik ilgu laiku, to neviens nezina. Parasti te ir jauki. Ilze Nagla, Olafs Peršavits no Jeruzalemes, Izraēlā.